labi. Mums ir silti, mums ir labi. Jūs ziniet, vienā brīnišķīgā sieviete, tā ir tā apbrīnojamā būtne, kas mums pirms brīža iedēs gaismas svešturī. Viņa tā teica vēstules, lai tev ir silti, lai tev ir gaiši. Vēlēsim, lai mums ir silti un gaiši, mums mīļajiem ir silti gaiši, lai Latvijai ir silti un gaiši. Rakstot šo grāmatu, es bieži dzirdēju jautājumu, kur tu ņem faktus? Kā tu izvērtē faktus? Vai ir ticami šie fakti? Nu, tas būtu tēmats lekcija, ko es arī nelasīšu, bet kā es rakstu grāmatu, kur arī varētu pajokot, dar daudz kafiju, brīdiem raudu, brīdiem smējot, brīdiem runājot pats ar sevi, un tad arī grāmata ir gatava. Bet ir jau viena liela patiesība, ka rakstniekam vajadzīga iedvesma. Un tas ir tāds vārds iedvesma, ko mēs bieži lietojam, bet ja prasīt, kā izskatās iedvesma, mēs varam tikai nu, mēģināt to iztēloties. Un tūdaļ jūs arī redzēsiet vienu šādu mēģinājumu iztēloties skaistu mirkli, kuru mēs kopīgi nosaucām par iedvesmu.